Tas nebija šeit Latvijā. Precēties gribētājiem vilinājums ir liels. Vērienīgākais projekts Latvijas realitātes šovu vēsturē – kāzu gustā – piedāvā 7000 eiro kāzu rīkošanai. Turklāt slava garantēta ne tikai pašu mājās. Mēs viņu filmējām sadarbībā ar NBC Universal un mūs konsultēja, var teikt, ASV lielākā jauno formāta izplatītāja kompānija, kuras ideja tā ir. Latvija pirmo reizi ir pirmā, kura tiešām šādu te lielu jaunu projektu palaiž pirmie, un tikai pēc tam to rādīs lielvalstīs. Ka vēlas piedalīties šovām, pieteikušies 2200 pāru. Laimīgi ir vien trīs. Tiekamies ar vienu no veiksminieku pāriem, Ievu un Artūru. Abi kopā ir jau 5 gadus un audzina mazo Alisi. Taču vien tagad nolēma jāprecas. Mēs tāpat nezinājām, ko sagatavot vai ko nesagatavot, mēs gājām nesagatavot. Vienkārši domājam, kā būs, tā būs, būsim tādi, kādi mēs esam, teiksim to, ko mēs domājam, teiksim tā, kā ir. Zemapziņā mums likās, ka mēs varētu būt viens no tiem trijiem pāriem, un tad mēs gaidījām tā gaidīšanu. Tev likās, man nelikās, jo es tev visu laiku mājās teicu, visu septembri es teicu, un nebūs, ja mums nav zvanīts, nu nebūs, mēs nebūsim. Mēs ilgi gaidījām, un tad beigās vispār mums tur nekādas teikšanas nav, jūs tikai precisties. Līdz pēdējam brīdim dalībnieki nezināja. Viņi nezināja, ka viņi ir apstiprināti šovam, un viņi nezināja, cik liela loma būs šiem radiniekiem. Izrādījās, ka galvenajās lobās ir radi, nevis pāris. Arī jau sacerēmies, ka nu, tad būs, tagad mēs varēsim organizēt kāzes, un vecāki mums tikai palīdzēs, bet kad mums pateica baiba, atdodiet telefonus, un uz divām nedēļām brauciet atpūsties, nu bija tāds šoks. Ka jūs nevarēsiet ne ar vienu sazināties un vispār neko, un tad bija tāds... Ko tagad uzreiz jādod, jāslēdz ārā un kā un kas un kāpēc? Viss jums šovs beidzās tad, ja jūs nepiekrītat. Es varu atklāt tādu mazu noslēpumu, ka ne visi pāri, kuri sākumā bija apstiprināti, būs šovā. Jo viens pāris, kuram bija iespējas sarīkot kāzes ar šova atvēlētajiem 7000 eiro, tomēr atteicās, jo radi nebija gatavi galvenajai lomai. Lai būtu šovs, mēs izvēlējāmies pēc iespējas atšķirīgākas ģimenes ar dažādām mentalitātēm. Mums ir dažādas tautības, mums ir baltkrievu mamma, ukraiņu tētis, mums viena ģimene ir tiešām krievu tautības ģimene. Līdz ar to šovā ir vairāk emociju nekā tad, ja piedalītos viena latviešu ģimenes. Ir viens pāris, kura paziņojam, ka viņi ir ieguvuši 7000 eiro un viņi pasaka paldies. Mums amerikāņi, mēs viņiem aizsūtām, viņi saka, kur ir emocijas? Es saku, nu mēs latvieši tādi esam. Amerikāņi kliedz, jā, rokas pa gaisu, kājas pa gaisu, viņi nevar saprast, kāpēc mums tā nav. Tā 7000 tā ir summa, kuras bija pilnībā no nulis jāuztais tās kāzes. Likās, ka tā summa ir ļoti iespaidīga, bet ja tā sāku rēķināt, tad... Tik tā arī pietika. Interesanti paskatīties, nu kā tad būs? Nu, varbūt galvā ir izdomāts, vai viņa iedomāsies tur mana mamma uzaicināt manu to draugu, vai viņa iedomāsies, vai tava mamma tur, bet viņa taču to tā baigi švaki pazīst, droši vien, ka nē, un tad nevar zināt. Nu, viennozīmīgi būs tādi draugi, kas būs apvainojušies, jo, nu, tā kā mēs netaisam to sarakstu, tad... Droši vien, jā. Nu, jā, jo ir tādi draugi, kuras nezin vecāki, un tad tiem nāksies tikai pa televizoru skatīties. 8 raidījumu laikā būs iespēja vērot, kā jaunā pāra radiem izdosies organizēt kāzes, nezinot pāra vēlmes. Un vien pēc 8 nedēļu gatavošanās redzēsim, vai tiešām kāzes arī notiks. Skārīt Nitiša Maigars Ulmanis Bēstabu. Es nemazliet samānījos, cienījamie skatītāji, nevis vienu, bet divu.